Labrīt, godātie žurnālisti! Ir sācies basketbola laiks. Latvijas basketbola līgas kārtējais čempionāts ir nospēlētas pirmās spēles. Un mēs vēl neesam redzējušies ar žurnālistiem, un mēs gribējām informēt basketbola sabiedrību un visus, kam tas ir interesēt, kādi ir plāni mūsu klubam uz šo sezonu, kādi ir uzdevumi, un, protams, atbildēt arī uz tiem jautājumiem, kas varētu interesēt sabiedrību un, pirmkārt, jau presi. Nu, vispirms dažas vārdas par aizvadīto sezonu, iepriekšējo sezonu. Jāsaka, ka iepriekšējā sezonas rezultāti mūs apmierināja tikai daļēji. Ja runājam par Eiropas kausiem, tad plāns bija izpildīts un komanda izkļuva no grupas. Un faktiski bija pietiekami priekšnoteikumi, lai arī tālāk nospēlētu labi, un tie pretinieki bija faktiski ņēmami, bet tad arī no jaunā gada mums skaidri iezīmējās problēmas ar komplektāciju, un faktiski šīs problēmas netika atrisinātas līdz pašām sezonas beigām, un tā rezultātā tā sezonas tāds skāba piegarša palika no tās sezonas. Nu, visu pirms no sastāva mainījās centri, un centru problēma mums kā bija tā palika, un kā es vienā no preses konferencēm teicu, priekš kam mums vajadzīgi divi Šeļakovi, un divi Šeļakovi izrādījās tik tiešām nav vajadzīgi, jo divus nosacīti Šeļakovus saliekot kopā, nu, neiznāk viens LeBron James, vai ne, vai pat Biedriņš. Un tas arī praksē pierādījās, un diemžēl līdz ar to tai pozīcijā mums bija daudz spēka, bet maz kustības un efektivitātes. Protams, kad sezonas izskaņu būtiski ietekmēja mūsu galvenā spēlētāja, trešā numura Jani Čenuka trauma. Bet, nu, tā trauma, es pēc manā domā, viņa bija diezgan loģiska, jo spēlētājiem ir gana daudz no basketbola mērķis, gana daudz gadu, un viņam tomēr bija tā sezona par smagu, un līdz ar to tas pārvērtās nopietnā traumā, un, diemžēl, viņš vēl šobrīd, un es domāju, līdz šī gada beigām tā pilnesenīgi spēlēt vēl. Tādu spēli parādīt, kā viņš pats gribētu un kādu mēs gribētu, diezvai spēs. Bet ja spēs, mēs būsim tikai priecīgi. Nu, un, protams, pozīcija, kura arī netika atrisināta, ir saspēles vadītājs, tad pirmais numurs. Un Dianēla arī ienāca mūsu rindās, bet, nu, tomēr tas laiks, lai varētu pienācīgu spēli parādīt komandā, kopumā neizdevās. Un, protams, ja ir problēmas piektajais numurs un pirmais numurs, tad cerēt uz nopietniem labiem rezultātiem ir grūti. Un beigās iznāca, kad trešā vieta, tā teikt, gandarījumu nedod, bet tas, kad izdevās grūtā cīņā viņu iegūt, tas tomēr kaut kādu vismaz labu intrigu basketbolam deva, un tas jau arī ir labi. Par šī gada sastāvu. Nu, tad jūs zināt, ka divi vadošie klubi, Valmiera un Vefs, atteicās spēlēt Čempionu līgā. Mēs šo te Latvijas iespēju glābām Latvijas godu un piekritām spēlēt, labi saprotot, ka tas sastāvs tur būs stiprs. Un tie klubi ir stipri, tas ir daudz stiprāk nekā tas līmenis, kurā mēs spēlējām pēdējos gadus Eiropas kausos. Tur katra komanda ir ar vārdu un ar ļoti spēcīgiem spēlētājiem. Bet, nu, ja Latvija ar grūtībām saņēma šo iespēju spēlēt Čempionu līgā, jo sākotnēji tas nebija paredzēts, un pēc tam pati atsakās, klubi atsakās, nu, Basketbola savienība izcīna, klubi atsakās, nu, tas nav nopietni.
Nu, tāpēc mēs arī pieņēmām šo te iespēju startēt, bet, protams, tas prasa arī nu, nostartēt godam. Nu, godam mūsu skatījumā būtu izkrūt no grupas. Nu, un godam būtu arī, ja zaudēt, tad nezaudēt regulāri divu ciparu skaitļiem, bet lai tā spēle ir saturīga un konkurentspējīga. Nu, tāpēc arī šogad varbūt vairāk tika pievērsta uzmanība komplektācijai komandas. Un pēc manām domām šogad komanda ir nokomplektēta uz šo brīdi gana sabalansēt. Nu, diemžēl divi trešie numuri mums ir traumās. Janičēnokam pievienojās arī Māris Gulbis. Līdz ar to treneri pievanāja, lai dod piekrišanu paņemt Kuksiku. Es biju ļoti skeptisks, jo es reiz teicu, ka lai man iedot proporcija kaulu masa, muskuļu masa un tauku masa un ūdens, ja, kas tur kopā sanāk, jo man uzreiz bija aizdomas, ka tur varētu būt lieki tauku kilogrami. Nu, lūk. Bet lēns Kuksiks faktiski komandai nav vajadzīgs, jo viņam vienmēr pietrūks laikā izmest, viņam pietrūks spēka un dinamikas nospēlēt daudzums līmenī aizsardzībā, un aizsardzībā spēlēt ar četriem spēlētājiem uz panākumiem nevar cerēt. Bet nu, gan treneris, gan galvenais menedžeris teica, ka Kuksiks nospēlēs līmenī, tā kā, nu, viņu atbildība, ja? Un, protams, Kuksikam jāsaprot, ka viņi ir nolikuši savas galvas tādu zem sitienā, ja viņš slikti nospēlēs. Nu, lūk, tie kritēriju spēles, protams, būs Eiropas kausu, ja? Jo, nu, tur kādas vienu otru Latvijas komandu vinēt un parādīt labu rezultātu sniegumu, tas nav tas kritērijs. Nu tā, mēs ļoti ceram, kā bija trešie numuri. Gulbis un Janičēnoks spēs līdz jaunam gadam atgriezties labā līmenī. Nu, ja tās manas domas, tad es ļoti, ļoti ceru, ka pareizi trenējoties un pareizi integrējot spēlētāju tādu kā Omašs, viņam vajadzētu šogad būt labai sezonai un daudz dot arī komandai. Tas no jaunajiem. Un arī, protams, Gražulis, pagājušajā gadā viņš mums vienu brīdi pietrūka. Viņš labi spēlē pozicionāli un nu, vispār ar galvu spēlē un tas ir tik tiešām mūsu vērtīgi spēlētājs, pie tam tie abi mūsējie, tie nav kaut kur no ārpus iepirkti. Nu, šobrīd izskatās, ka Aigara Šēles ienākšana ir pareiza, un viņš arī rāda labu sniegumu. Mums ir prieks, ka atgriezies ir Ronalds Zaķis. Viņu vienu brīdi jau, ka mēs bijām sarunājuši, ka viņš spēlētājs pie mums pārpirka Vefs. Nu, nekas tur prātīgs viņa ceļojumā nav sanācis, un es domāju, ka viņš vienmēr vislabāk jūties ir mājās, tas ir Ventspilī, un pašreizējā spēle arī to tā kā apliecina. Nu, ja viņš nebūs pārāk uzkačājies, tad būs gana daudz dinamikas, tad es domāju, kad viņš parādīs labu spēli. Nu, pa pārējiem. Nu, protams, Leimanis, mūsējais, atkal Ventspilnieks. Pagājušajā gadā mēs izīrējām viņu Liepājai. Nu, play-offs viņš varēja Liepājā labāk nospēlēt, bet, nu, bet varbūt arī labi, ka jā, nu, bet šogad viņš ir, man skatījumā, ka izskatās, ka viņš ir pielicis klāt. Mēs ļoti vēlamies, lai Leimanis labi ieiet komandā, ja viņš to izdarīs, tad viņš paliks, ja nē, tad mēs viņu izīrēsim, tāpat kā Ziediņu. Nu tā. Nu tā, nu šis ir pārbaudījuma gads arī mums, mūsu kādreizējiem komandas kapteinim un kādreizējiem trenerim, kurš atgriezās trenēt Ventspili no ceļojuma pārzemēm, ja Kārlim Mužniekam.
pēc pagājušās sezonas mēs bijām diezgan dusmīgi, bet, nu, tā teikt, devām iespēju, tā kā iespēja dota, ne tur manā priekšā, bet iespēja dot līdzjutēju priekšā, basketbola fanu priekšā, un svarīgi, lai mūsu klubs, nu, tā, to attaisno. Nu, tāds dažos vārdos par sezonu, kā es to redzu, un tāpēc es novēlu treneri un galvenajam menedžerim mani komandu saturēt kopā. Un svarīgi, lai būtu disciplīna un laba organizētība, un visi justos gan vietējie, gan iebraucēji kā mājās. Un tas noskaņojums un gars, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Paldies! Kāds tālāk? Nu, tālāk, es domāju, mēs varētu pastāstīt par komplektācijas gaidu, teiksim, no treneru viedokļa, no treneru pozīcijām un arī Nu, šeit jau diezgan precīzi Lembergkungs izstāstīja, bet varbūt mazliet precīzāk, ja tad dotajā brīdī sanāk tā, ka no pagājušā mūsu sastāvu, pagājušā sezonas sastāvu komandai palikuši 6 spēlētāji, un klāt ir pienākuši jauni 8, ja, un līdz ar to var teikt, ka komanda praktiski uz pusi ir izmainījusi savu, ja, kā viņi izskatīsies nākamajā sezonā. Kā jau tika pieminēts, nākamā sezona nekādā gadījumā pēc spēļu skaita un līmeņa nebūs vājāka, kā bija priekšējā komanda. Šeit es domāju, ka spēļu skaita Latvijas čempionātā, tāpat tās mēs piedalīsimies 4 apļos. Un čempionu līgā jau pats par sevi komandas būs stiprāks, un no paša sākuma jau ir, mēs esam grupā, kur ir 8 komandas, līdz ar to ir garantētās 14 spēles. Un pretinieki arī būs stiprāki. Līdz ar to mūsu ideja komplektācija bija, ka komandai ir jābūt arī stiprākai. Un līdz spēlētājiem jābūt līdzvērtīgākiem šiem 12 nekā bija iepriekšējā gadā. Un šī doma bija, ka katrā pozīcijā jābūt diviem spēlētājiem, kas var viens otru aizvietot, lai nebūtu šis pārslodzis, kā bija, varbūt daļējais var piekrist Čēnokam spēles sezonas otrajā pusē. Lai būtu līdzvērtīgs viņam aizvietotājs, jā. Un tā mēs arī centāmies šo komandu veidot, jā. Un no paša sākuma jau tika parakstīts Aigars Čēli, lai būtu mums spēles organizators vēl viens komandā, jā. Un tad mēs arī pievērsāmies centra spēlētājiem, jā. Tad dotajā brīdī es varbūt tieši caur spēlētājiem un pozīcijām, jā. Tad aizstarp pozīcijā mums ir Rilijs Dīns, Leimanis Toms, Šķēle, Aigars un Lomašs. Šo spēlētājs mēs tā kā centīsimies izmantot saspēles vadītāju aizsarg pozīcijā. Uzbrūkošu aizsarg pozīcijā mums ir Campbells, Ate, Jani Čēnoks, Kristaps un Kuksiks, kurš, kā jau pieminēju, dotajā brīdī ir uz 2,5 mēnešu līgumu. Un, protams, viņam ir jātais no sevi arī šī laikā, jo viņš tik ņems, tāpēc, kad Gulbs un Čenus tika traumēti, ja, un Gulbs pašā, varētu teikt, sagatavošanos posmu sākumā. Uzbrucēja pozīcijā mums ir Gražulis Zeļonis, lietuviešu spēlētājs, Ziediņš un Gulbs māc. Ja. Un centra spēlētāja pozīcijā, piektajā spēlētāja pozīcijā mums ir Zaķis mūsu, jā, un Bočs, jā, centra spēlētāja, jā. Tā ir tā komanda, jā, šie 14 spēlētāji, no kuriem tātad divi ir traumēti dotajā brīdī. Ceram, ka viņi ir tuvākajos mēnesī, divos, jā, vai kā jau tiks pieminēts, bet jaunogadam būs savā labākā sportiskā formā un pievienosies komandai. Viens ir uz spēlētājs, ir uz īstermiņu līgumu līdz decembrim. Un ir, protams, iespēja, ja šie spēlētāji atgriezīsies, tad kādu no spēlētājiem, ja mums būs pārāk daudz, izīrēt kādam citam klubam. Nu, īsumā, es domāju, par komplektāciju tas ir viss. Jā, dotajā brīdī mēs neizskatām cits spēlētājs, jā, mēs strādājam ar šiem spēlētājiem, visi spēlētāji pārbaudes spēlēs un šīs divās Latvijas spēlēs, kas bija, sevi ir apliecinājuši, un
tuvākajā laikā mums nav nekādas mērķis kādu mainīt ja, vai ieviest kādas pārmaiņas mūsu komplektācijā. Tad tu domā, to guldi vairāk izmantot kā ceturtā, nevis kā trešā? Nu, es viņu ieliku pie trešā, ceturtā, viņš ir tāds... Jo priekš ceturtā viņam jā. Kaut kas pietrūkst, un priekš trešā arī kaut kas pietrūkst. Jā, pilnīgi pareizi. Viņš ir, nu, tāds multipozīcijas spēlētājs, jā, gan trešā, gan ceturtā. Jā. Ja, viņam, ja viņš ir fiziski labs, tad viņš var. Ja nē, tad viņš paliek lēns, un tad viņš netiek galā vairs. Jā, viss, jā. Nu, tad tu piebilst un tad jautājums, jā. Varbūt vēl kaut ko. Es varbūt izstāstīšu par sacensībām, par pretiniekiem, kādu mums nāk. Nē, nu, es domāju, ka mēs labāk atbildētu uz jautājumiem, jo... Tu nepateici, kā jūties Ventspilī? Ventspilī? Ventspilī jūtas vietu. Tu tāms pretliņš tur karājas, to ne, jā, tas tā. Nu jā, Ventspilī, paldies par jautājumu, jā, Ventspilī jūtos lieliski un atgriezties šeit, kur es esmu sācis savus treneru gaitas, jā, un esmu aludis, jā, gan kā treners, gan arī daudz ko sasniedz, ļoti patīkami, bet tā kā otrs puses, protams, atbildības nast arī ir divkārtīgi, jā, jo vienmēr tu gribi kaut ko sasniegt vēl vairāk un vēl labāk, jā, piekrīt, ja pagājušā gadā tas neizdevās, tad ir apjomā, kā es gribēju un noteikti kā no manīm gaidīju, un tā kā centīšos, lai šogad gan tā spēle, ja, gan arī tas rezultāts būtu labāks. Es varbūt sākšu to, ko Kārlis beidz. Ja? Es arī Ventspilī jūtos lieliski. Apsveicu. Vārds sakot, es gribēju painformēt varbūt nedaudz precīzāk par to, kur tad mēs piedalāmies kādā Eiropas kausā. Tā ir FIBA Čempionu līga, jaundibināta, nav noslēpums, ka pēdējos, nu jau jāsaka, desmit, pat vairāk gadus notiek tāds karšs ar FIBA un ULEBA. FIBA kadreiz diezgan neapdomīgi atdeva labāko turnīru rīkošanas tiesības ULEBAM. Tagad viņi mēģina to savākt atpakaļ diezgan agresīvām metodēm. Vienmēr klubiem ir bijis jautājums, kur tad ceļš labāks iet ar ULEBU vai palikt pie FIBAS. Stanī laikā likās, ka ULEBS ir progresīvāka organizācija, mēs pievienojamies ULEBAM, tagad izskatās visu otrādi, cik ilgā laikā viņa no progresīvas paliks par stagnējošu, to mēs redzēsim, bet mērķi ir kā Napoleonam lieli un skatīsimies, kā tas viss notiks, bet kā jūs zinat, nākamā gada Čempionu līgā piedalās 40 komandas, Ļoti solīts sastāvs, es pat gribētu teikt, labāks nekā tam pašam ULEBAM ULEBA kausa līmeņa sastāvs. Tad mēs esam ielauzēt C grupā. Un droši vien, kad jūs jau apmēram zināt, kas tās ir par komandām, bet ja jūs iziet caur tam sarakstam vēlreiz, tad jūs redzētu, ka tās ir komandas ar kausa pieredzi, kuras spēlējuši dažādos laikos, dažādos turnīros un izcīnojuši tādas diezgan stabilas vērtības Eiropas basketbolā. Tieksim, pirmā spēle mums būs 19. oktobrī, un tā būs pret Oldenburgas komandu no Vācijas, kas pagājušā gada ir Vācijas finālists. Ja? Tāds raksturējums. Tad caur play-off kārtu mūsu grupā iekļuva Open Job Metis Varese no Varese Itālijā, kas pagājušā gadā spēlēja tā kausa finālā, kurā mēs izstājāmies astotdaļa finālā. Ja? Jā, viņi spēlēja pret Skyliners un zaudēja. Tālāk Pauk Salonika, kur spēlē Žāns Peiners, ja, kas būtu interesanti pavērot, un tā ir nemainīga Grieķijas basketbola vērtība, nu jau pēdējos, nezinu, 20 gadus. Ja. Tālāk Neptūnas Klaipēda, ja. Tā ir komanda, kas varbūt gadus 7 atpakaļ pat nebija konkurence Ventspils komandai Baltijas līgā, bet pēdējos 5 gadus viņi ir uztaisījuši būtiski izrāvienu un nemainīgs pēdējo divu, ja es nemaldos, Lietuvas basketbola līgas finālists. Ja. Tālāk Rosa Radom, komanda no Polijas. Kārlis pa poļu komandām zina vairāk nekā es, bet tas, ko es zinu, ko es varu pateikt, ja, tad tā ir komanda, kas pagājušajā gadā spēlēja Polijas finālā. Ja. Tas ir komanda, jā, 3 gadus tikai ekstra divīzijā, bet ar lielām ambīcijām komanda. Jā. Nu, un, es domāju, grupas Odziņa, Asvel, Lyon, Villeurbanne, ja, nu, tur nav vispār komentāru, Francijas čempions. Tony Parker klubs. Es domāju, ka pēdējos gados, nu, neskait Maskavas CSKA, tur Himks un tādas lietas no Rietuma Eiropas tāda kalibra komandas nav ierotējuši Latvijā. Pa lielam vēl ir palikusi viena vieta, kur noskaidrosies, kuru komandu tā būs, vai tas būs Ušaks no Turcijas, vai tā būs
grūti izlasīt. U Banka Transilvānija kluži Napoka. Ja, tā ir Rumānijas komanda. Labi senāts. Mēs jau tikai tā iztaisies, jo mājās trenējot. Vērtīgi pievienojam mazliet. Var sakot, jūs redzat, ka tas sastāvs ir gana spēcīgs. Man tas mazliet atgādina 4. 5. Gada Olimpu kausu, ja, kad nāca pretī līdzīgi kalibru komandas. Un attiecīgi tad arī, kā prezidenta kungs teica un kā Kārlis teica, mēs attiecīgi arī komplektējamies tā, lai pēc mūsu iespējām mums un pēc mūsu izpratnes mums būtu pēc iespējas mazāk vāju vietu sastāvā. Nu, lūk, un par turnīru formātu, tad, ja mēs stādām uzdevumu iekļūt nākamajā kārtā, tad ko tas nozīmē? Es varbūt īsumā izstāstīšu, kāds tas formāts. Kā jūs zināt, sacensības sākās un izlauzes sākās ar to, ka piedalā ir 4 grupas pa 8 komandām un bija kļūst labāko četrniekā un visi skaidrs to esi play-offā. Tagad pievienojās 5. Grupa ar 8 komandām. Un tā sistēma, kā tad ir tālāk jāvirzās turnīrā uz priekšu, mazliet viņa it kā vienkāršāk, bet tajā pašā brīdī sarežģītāk. Tad nākamajā kārtā iekļūst 5 pirmās ceturtās vietas, tad 5 pirmās vietas. Tas ir 5 komandas. Un 4 labākās 5. Vienības. Pats jau saputrojos. Tad 20 komandas iekļūst nākamajā kārtā, tad 5 ceturtās vietas. Un pievienojās vēl 4 piektās vienības. Visi ceturtās vietas un jā, un no vietas tikai viena netiek. Viena netiek, jā, tieši tā. Pie kam? Pat taisno play-offā iekļūst katras grupas uzvarētājs un 3 otrās vietas. Sekojiet līdzi. Ja? Es vienkārši saku, nu, tas ir nu, priekš 5 grupām, tā nav ierasta praksa, kad ir 5 grupas. Nu, un tad tās pārējās komandas, ja, kas ir skaitā 16, viņas vienā play-off kārtā noskaidro labākās 8, kas tad iekļūst tajā īstajā play-offā. Nu, un tālāk aiziet viss ļoti vienkārši. 16 komandas paliek, 8 paliek, 4 fināls un tā. Tā kā jāsako būs līdzi, jāskaita punkti, jāskatās citās grupās, kā tas viss notiek, jo es domāju, ka turnīrs būs aizraujošs. Es nedomāju, ka pēc kaut kādām, nu, katra spēle būs svarīga, un es arī domāju, tā kā prezidenta kungs teica, arī punktu starpība būs svarīga katrā spēlē, lai, teiksim, tu tur izvirzītos attiecīgi pret kaut kādām citām grupām, kaut kādā izdevīgā vietā. Iekļūšana nākamajā kārtā, es domāju, ka mums ir pa spēkam, mums vienkārši ir ar skatītāju līdzjutēju atbalstu, jāpaceļ tā buru un jārolē uz priekšu. Tā kā droši vien novēliet mums veiksmi un sportisko niknumu, un mēs izdarīsim, es domāju, ka liels lietas. Tas par Eiropas kausu. Es domāju, ka Latvijas līga komentēt īsti droši vien, ka nebūtu jēgas to visu, jo tāpat tās zinu. Jautājumi droši vien. Nu, man būtu varbūt novēlējums sporta žurnalistiem. Es tā paklausu, regulāri klausos sporta ziņas, un es aicinu kļūt visiem par īstiem Latvijas patriotiem. Galvenā ziņa ir Latvijas sportisti un Latvijas nacionālajie čempionāti. Ja basketbolā, nu tad galvenais ir Latvijas čempionāts, Eiropas čempionu līga un tikai pēc tam NBA. Jo NBA ir Ziemeļa Amerikā, mēs tur nepiedalāmies. Tur jā, viens cilvēks pārāvīt spēlē. Divi. Divi, ok, jā. Vai spēlēs vēl redzēsim, tas viens, jā? To mēs vēl redzēsim. Dievs dot viņam, tā teikt, būtu sastāvā. Nu, lūk. Un jo ja sāk tā teikt, kā tur NHL un pēc tam KHL un tad NBA un tā tur kaut kas golfs pasaules un tad vēl tenis un beigās vieta nacionālam čempionātam vispār nepaliek un pat nav nekādas informācijas. Tā kā tad sajūta, ka mēs tā kā būtu pie Zemeļa Amerikas brīžiem, tā kā kaut kur vēl kaut kur, bet īsta Latvija tā kā nebūtu. Un tāds man būtu tas novēlējums, jo nu, tad arī, tad mēs, kā kas cits pa mums runās, ja ne mēs paši vismaz ir. Nu, tāds man tas novēlējums būtu, ja īpaši valsts televīzija, valsts radio, nu, pa nodokļu maksātāju naudu nevajadzētu propagandēt tur austrumu vai rietumu līgas, kurās mēs, jo vairāk, kurās mēs nepiedalāmies ar saviem klubiem. Jā. Jautājumi. Ja par to nacionālo čempionātu tevis ierunājumies, kā jūs vērtējat, nu, to? Varbūt tādas līdz to sakārtotību pēdējos gados, ir projām, mēs ir komandas, kas spēlē dažādu skaitu, tomēr to maču, kā tas ir šajā ziņā? Ja mans iedoklis, tad nekādu izņēmu nacionālā čempionātā nevar būt,
varbūt tikai tā, visiem vienādi. Nevienam nav izņēmumi, visiem vienādi. Ja nacionālā čempionātā nestartē, nu, tad tas nozīmē, ka nestartē. Un nevienam nevar liekt spēlēt citu valstu čempionātos, ja? Vai tas būtu Ziemeļamerikas, vai tas būtu Krievijas, ja? Un tā, bet nevar tā būt. Ja? Un tikai tad tas būs līmenī, ja? Un izņēmumi nedrīkst būt ne pret Ventspili, ne pret UEFA, ne pret kādu citu komandu. Tāda ir mana tas attieksme. Nu, un attiecīgi, nu, ja nevar vienu sastāvu visur paspēt, lai liek divus sastāvus. Nu, nevis divus, bet teiksim, nevis 12 spēlētājus. Bet ir spēlētāji, kur spēlē Latvijas nacionālā čempionātā, bet ir vēl kādi, kas pievienojas tur kaut kādā citā NBA, pieņemsim, viņi spēlē, vai kur viņi spēlē? Viņi nespēlē NBA. Nevis, viņi spēlē... Mēs jau pa VF runājam. Pa VF, jā. Viņi NBA nespēlē, ja viņi kā saucās tas čempionātā? VTB? Ā, VTB. Nu, ot NBA viņi nespēlē, VTB viņi spēlē. Nu, tā kā, nu, viņiem vajag garāku soliņu vienkārši, bet viņiem būtu obligāti jāpiedalās Latvijas čempionātā. Tāds ir mans tas viedoklis. Es domāju, piekrītu, tāpēc, ka, protams, saskaņojot ar basketbola savienību, tas ir viņš pirmkārt darbs, panāk, lai visas komandas piedalās pilnvērtīgi Latvijas basketbola līgā. Un vai citā formātā, vai trijos apļos, vai visas komandas ar kā, bet nu, lietuvieši ir labs piemērs, ja, kad viņi pateikuši, ka visām komandām ir jāspēlē visu četru apļu, viņi spēlē visu četru apļus, apmēram, es negribu tādu samalot, sešas komandas spēlē kā minimums kausos, un vai piedalās Baltijas līgā, un spēļu skaits nav mazs, ir liels, ja, un kā pierādā, šīs pirmssezonas pārbaudes spēles, kad varbūt izņemot Žalgiri vai Lietuvas Rītas, ja, kas varbūt ir ar lielākiem daudz budžetiem vai kaut kādiem sasniegumiem, pārējais Lietuvas basketbols ir stipri līdzīgs arī ar Latvijas basketbolu. Ja, es domāju, ka daudz mūsu komandas lietojušiem spēlēm, mēs gan labi nospēlējam, apliecināju, tā kā es neradu pamatu, kāpēc Latvijā vislabākās komandas nevarētu spēlēt pēc vieniem noteikumiem. Un labākās ir tās, kas uzvar nacionālo čempionātu. Punkts. Kāds ir tas nacionālā čempionāta sākums? Ir pirmās divas kārtas aizbrīdus kopumā? Nu, es domāju, ka komandas ieskrienās un daudzām komandām ir liels izmaiņas bijušas un sastāvus. Un vieni ir atraduši to spēli ātrāk sataustījuši, citi sataustu. Bet es domāju, ka tā kā es pieminēju, spēļu skaits ir liels. Un komandas sāk spēlēt kausos, un es domāju, un līdz ar to tas viss līmenis izlīdzināsies vēl vairāk. Tā kā nebūs tik vieglas tās spēles, kā bija varbūt šīs pirmās divas, ja mēs runājam par mūsu komandu, jā. Un tā kā būs interesanti, bet par daudzām komandām nevar spriest, tā kā es teicu, ka ir liels izmaiņas visās komandās, un mēs tikai divas spēles esam aizsardījuši. Kopumā tāds spēles, kas ir čempionu līgākas grupu turnīrā, tas ir vairāk spējas sanākt nekā pagājuši, kad Eiropas kausā tas kopā. Tas, teiksim, cik piesātinātā komanda izvietīs to kalendāru. Jā, es varbūt neprecizēju, es jau teicu, ka šogad noteikti pēc šī spēļu skaita čempionās nekādā ziņā nebūs vieglāks. Tāpēc, kad sastādot kalendāru līdz tam, līdz varētu teikt, pat gan līdz play-offiem, mums ir katru nedēļu divas spēles, jā. Praktiski ir divi mazi logi visā sezonā. Viens, kad notiek basketbola savienības konferencija, vai, nu, un, kad nebūs sestdienas spēle vai svētdiena, un viens, kad Ziemassvētki pārējais. Mums ir katru nedēļu divas spēles, tā kā līdz ar to, jā. Tas nav viegli, vēl pie tam, ja tev ir pārbraucieni, ja kaut kur tur ir Grietija vai Itālija, un pēc tam atgriezies nāk kā spēlē. Jā, par Ziemassvētku brīvdienām. Es Viktoram Šerbatikam jautāju, ka viņš cīnījās par pasaules un olimpiskām medaļām. Nu, viņam ir Ziemassvētku brīvdienas. Viņš teica, kas tas tāds? Ziemassvētkos viņam ir katru dienu divi treniņi. Es saku, bet nu kā, bet nu jauno gadu. Viņš saka, uz jauno gadu es netrenējos vecgada vakarā, 31. decembrī, bet 1. janvārī, 2010. mani treniņš.
Nu, tad, kad basketbolistiem būs tāda pati attieksme, ka viņiem nav brīvdienu, un, protams, Čerbatiks kā pasaules čempions vai olimpiskais vicečempions, ja jūs viņam pajautāt, vai viņam ir vasaras brīvdienas, viņš jūs vienkārši nesaprast. Un tas mūsu basketbola potenciāls, kā jebkuram cilvēkam, ir gana labs, bet, diemžēl, tā profesionalitāte pie gana labas samaksas ir vēl tālu no tā, kā tam vajadzētu būt. Jo profesionāls basketbolistam nav nekādu svētku, nav nekādu brīvdienu, nav ne vārdu dienu, ne dzimšanas dienu. Viņam ir katru dienu divi treniņi. Nav obligāti ar bumbu, var arī kādu dienu peldēt vai skriet krosu vai spēlēt futbolu, bet treniņam jābūt ir obligāti. Un to es saskatu kā tādu lielu rezervi Latvijas basketbolu. Un ja vēl viņi pārtrauktu alkoholu lietot un pa krogiem staigāt, mūsu basketbols būtu spēcīgākais. Salīdzinot ar Igauniju. Jā. Par samaksām runājot, mēs nokomplektēt konkurētspējīgāk sastāvu čempionīgiem prasīja arī budžeta pieaugumu, vai mēs figurējam tam? Nē, prasīja budžeta pieaugumu, un to jau, ko Mužniekungs teica, sabalansētāk sastāv, jo ar tādu sastāvu, kurā ir 6-7 spēlētāji, kuriem var tā pret nopietniem protivniekiem operēt, ar tādu nevar neko vinnēt. Tur jābūt ir, ka lai nav pārslodzes, lai nav kādam jāspēlē 35 minūtes vai 30, tas nekam neder. Nu, līdz ar to arī tie spēlētāji ir dārgāki. Nu, un, protams, kā vienmēr lielākā problēma ir mūsu paši spēlētāji, latviešu spēlētāji. Ja? Jo, piemēram, arī tur uz to trešo pozīciju varēja ņemt Rihardu Kuksiku, par ko treners bija, un tad es prasīju, kāda alternatīva, protams, ir kāds visdrīzāk melnais, jā, no Ziemeļamerikas. Bet to skaitu arī tur jābūt ļoti saprātīgiem. Un iespējams, ka viņš būtu labāks, jā, bet vajadzīgi mūsu pašu spēlētāji. Tur tā izvēle ir stipriša. Nu, ar to vairāk nodarbojas, protams. Nevis vairāk, bet nodarbojas ģenerāli menedžers un treners, bet mēs tik tā. Bet nauda vairāk, jā. Šis čempionlīgas nosaukums palīdzēja ar komplektāciju? Viņš spēlētājiem tāds iespējas? Nu, pagaidām viņi vēl nesaprot, teiksim, tajā tirgu, ja, viņiem tas ir kārtējais turnīrs pa lielam, tad, kad, es domāju, pēc 2-3 gadiem tas noteikti tā būs, tas palīdzēs, ja viņi iestājā attīstības virzienā, viņi sapratīs, ka no tās čempionu līgas to var lekt kaut kur augstāk, ja, ka tev tas tirgs ir tāds, kur to var, teiksim, tā pazīmēties un tad attiecīgi tev novērtēs. Jāspēlē par stipriem pretiniekiem ir, un tad tikai tev var izvērtēt. Bet Ralf, vienmēr jau bijis tā, ja komanda piedalās Eiropas kausos, tad tas vienmēr ir tādi spēlētāji, kuriem tas ir izšķiroši, vai ne? Es vienkārši to jautājumu sapratu, vai tieši čempionu līgas. Protams, ka piedalīšanās kausos, kā tādos, jebkādos kausos, tas ir arguments, viennozīmīgi tas ir arguments. Īpaši melnījiem vai ne, īpaši kādi jauni spēlētāji, tur viņi sev var parādīt vai ne, un tad ir tās salīdzināmas statistikas. Nē, bet loģiski, starptautiskās sacensības vienmēr ir ieinteresācija spēlētāji, kas grib augt un būt augstākā līmenī visās sporta izpratnēs, ja es domāju, gan sasniegumos, gan arī kaut kur virzīties uz priekšu savā karjerā, jā. Ar to noteikti visās pārunās, kas mūs bija spēlētājiem vai viņa aģentiem, pareizāk sakot, vienmēr, ja ne pirmais, tad otrais jautājums bija, kādos starptautiskās sacensībās jūs spēlējat. Protams, mēs teicām, mēs spēlējam Čempionu līgā, tas bija pluszīm, jā, tas vienmēr bija kā plus. Es vienkārši gribēju atgriezties drīkst atpakaļ pie tiem četriem apļiem un tiem diviem. Ja, man bija tā izdevība pastrādāt abās pusēs, gan organizējot, gan piedaloties. Un es tās problēmas it kā saprotu, ja, jo tur katram klubam ir savi interese un katrs mēģina presēt, tur kalendāru veidojot un arī tik būtiskos jautājumus, kā cik apļus spēlēt. Bet es vienmēr esmu bijis par to, ka sportā visiem jābūt vienādiem apstākļiem, principā. Tad arī var pateikt, kurš ir labāks. Ja nevar tā būt, ka tagad mēs skriesim 400 metrus, bet kādi cilvēki pievienosies uz pēdējiem 200. Ja. Tā kā, principā, ja mans personiskais viedoklis, es arī par to, lai komandas risina savas problēmas, teiksim, piedaloties citos čempionātos kaut kā savādāk, bet nevis uz nacionālā čempionāta rēķina.
Nu, bet te jau galvenais ir, jo rūpējamies vai nerūpējamies par Latvijas basketbolu, ja, un čempionāts ir tad vērtīgs, ja tā ir intriga. Ja, un, protams, kad jebkura spēle, piemēram, Vefs Ventspils, tagad Vefs Valmiera, nu, tur vēl citas komandas, ja, nu, viņa dod, tomēr piedot intrigu, daudz lielāku nekā, nu, bez viņiem. Tas jau ir svarīgi. Daugavpilī būs Vēķvalmieši. Mm. Fināli. Nav vēl paziņots, kur mēs spēlēsim izbraukumu spēlēt. Laikam jau nekur. Vēl nav. Jo tur pat kaut kur ir. Ja? Nezinu, jācer uz saldu, tur mēs esam labi. Tas gatavs. Lai aizkrauk, kur būs divreiz vēl. Ir vēl jautājumi, Lūdzu? Par Kuksiku, tad viņš ir kļūst ātrāk pirmās divas spēles. Ja būs decembrī, ko padomā? Nē, nu, protams, ka viņam nav viegli. Un tāpēc, kad ielikt komandā, jebkurā čempionātā, vai tas ir Latvijas Eiropas kausas, jebkuram spēlētājiem ļoti grūti, ja mēs tur ierastos un nākuši spēlētājs, un arī būtu šis adaptācijas laiks. Bet, protams, es varu piekrist tam, kad spēlētājiem ir jābūt profesionālam, un viņš sev vienmēr starpsezonā ir jāgatavojās, un viņam ir jāierodās uz jebkuru komandu labākajā savā fiziskajā stāvoklī, ja es domāju, viņš varbūt negatavs kaut kādā citā jomā, bet Kuksiks, ja runa konkrēti par viņu, tad viņš ir spējis lielu soli pa šīm divām nedēļām uz priekšu savā gatavības līmenī, ja. Protams, viņam vēl ir jāspēr solis liels uz priekšu, bet salīdzinoši viņu, kāds viņš bija 20 dienas atpakaļ, un kāds viņš bija, piemēram, vakar treniņā, ja, tas ir liels progress, ja. Tagad jūtams. Tas priecē. Bet jūs tagad iedomājaties, te ir televīzijas žurnalisti, ja? Jūs aiziet atvaļinājumā. Un jūs pēc atvaļinājuma, teiksim, nu tur mēnesi, nevarat normāli veikt savus operatora pienākumus, jo jums bijis atvaļinājums. Jūs varat iedomāties. Nu tur roka trīc vai galva trīc vai jūs nezināt, kā pogas spaidīt, ja? Ja arī rakstošie žurnalisti aizmirstuši valodu, un tagad viņi mēnesi, nu tā teikt, atjauno savas valodas zināšanas, un tikai pēc mēneša viņi var pilnesanīgi rakstīt. Jūs turēs darba devējs tādus. Vienīgi basketbolisti tādi, ka viņi no atvaļinājuma var atnākt, tā teikt, pusjēli. Ja. Pēc tam tas neatiecas uz Rikards Kuksiks, ka būtu tagad jēls, es atvainoju, es viņš negribu apvainot, ja? Nē, nu jo trešā spēle jau bija jau, ja, bet vienkārši, tā viņi visi tādi gandrīz ir, ja? Viņi no pēc vasaras viņi var būt kaut kādā, nu kaut kādā savādākā, protams, visi ir, nu, tas komandas saspēle var nebūt tāda, ja? Jo cilvēki mainās, rokraks mainās, vieni var izdarīt tādas lietas, citi, tas ir cita lieta. Bet individuālā gatavība ir jābūt. Tāpat kā žurnalisti. Vienalga no atvaļinājuma vai pirms atvaļinājuma, nu, spējīgi uzrakstīt, vai ne? Un nofilmēt operātoru, ja jūs nevarat. Viņš to bijis atvaļinājumā. Viņš nezin. Nē, tas ir ļoti, ļoti pareizi. Tas ir reāls veicens ar jaunajiem basketbolistiem. Jo, piemēram, ir labi piemēri, kā Jānis Blūms, ja, kurš jau ilgs gadus ir sportā un profesionāls liels un domā visu, ko darīt, kā ēst, ko, nu, ko ēst un kā trenēties, cik brīvdienas paņemt vai drīkst paņemt. Ja, un ir cilvēki, kas varbūt nav tas pats labākais piemērs, lai viņam, par viņiem runāt. Ja. Es tev zinu, par Šerbatīgu runājot, nu, mēs viņu paņēmām, ka viņš bija, diskvalifikācija viņam bija, ja? Viņš nebija nevienam vajadzīgs, un nu, tad viņam vajadzēja startēt, man liekas, pasaules čempionātu vai kuru, un mēs nebijām pazīstami, un es zinu, ka mēs viņu atbalstam, bet domāju, jāsatieks, un mēs satikāmies ar viņu un sākām runāt, un es viņam jautāju, nu, Viktor, nu, jūs ko, Kaims Ventspils? Nu, viņš saka, es neesmu neko redzējis. Es saku, cik jūs dzīvojat? Kaut kā divi gadi. Par diviem gadiem neko neesmu redzējis. Nu, es saku, nu, Jūrmala kā pateicis. Viņš saka, es neesmu bijis. Nu, kā jums tur muzejs? Viņš saka, es neesmu bijis. Es saku, kāpēc? Nu, kā viņš saka? Es no rīta pēdu, pēc tam man ir treniņš, tad man ir jāpūšas, pēc tam man ir jāēt, tad man ir treniņš, un pēc tam man ir jāpūšas, jo es nedrīkstu zaudēt ar liekām kustībām svaru. Un spēku. Man ir tikai svarcelšana. Tā kā es beigšu svarcelšanu, tad es iešu iepazīties ar Ventspili. Ot, cieti. Bet viņam ļoti maz pietrieku līdz olimpiskam čempionam. Ja? Nu tā. Es nezinu, kā tas stils ir LeBronam James. Ja?
Tur droši vien kaut kā savādāk. Savādāk, jā. Bet nu, jā, jā. Labi. Jācer, ka kādien atbrauks Ventspils, viņam būs laiks iepazīties ar pilsētu. Es negribu nekādā veidā apvainot Viktoru, bet tas parāda to ļoti, ļoti lielo profesionalitāti. Ka vai nu maksimāli augsts klases sports un nekas cits, vai arī tad nē, un tad dzīve sāks. Viņš arī pēc tam aprecējas bērns, tagad viss ir trenējums kārtībā.